Otrais. Nē, mīķi man bail. Šovs uzmanību. Mana sieva pie stūres ieripo finiša taisnē. Nu, pants, nē! Nu, kāpēc tā notiek? Ies jestri, jo beidzot atklāsies, kas sievietēm stūrējot ir galvenais. Kā es izskatos? Tas ir garas ļoti svarīgi. Un kas notiek tad, ja abas kājas ir kreisās? Ojojojojoj, nav bremzes! Spriedzes šova uzmanību mana sieva pie stūres fināls. Jau ceturtdien 10. Vakarā tavā vienīgajā televīzijā STV pirmā. Šovu piedāvā Sēzam, Zelta octa un Autoskola Fortuna.